Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Tas ir jautājums, kāpēc vairāk kā trīs reizes vairāk kultūrais. Negribu tagad pret kultūru. Bet ir jautājumi, tāds jautājums Tas ir jautājums tieši tā, un tāpēc arī ir tas, ko es pieminēju par tiem sporta pasākumiem. Ja, ko mums arī licenžu maksas, kas nāk uz izglītības ministrija, lemj tur. Ja. Patiesībā, nu, vai tas ir izglītības ministrijas stāsts, tur stāsts par ekonomiskajiem ieguvumiem, par valsts tēlu un tam līdzīgi. Lūdzu, kultūra kapitāla fonds, nu, kultūra sporta fonds, Jā. Un viņi tad arī lemj, sametam okay. tur naudiņu, nevis tagad viena ministrija kaut kam dod, otra kaut kam dod, nu, beigās kas kam, nē, lūdzu sametam, uztaisam, nezinu, Vizit Latvija nevis izglītības ministrijas logo, kam viņš tur interesē Jā. Pa lielam Portugālim vai Spānim, ja? Un laižam, kāpēc nē? Jo tagad ir tā, 6-7 teātri saņem katru gadu pa miljonam klāt kā dotāciju. Nu, sportisti tieks, mums ir tikai viens teātris Siguldā, kā, kas saņem miljonu. Jā, jo Siguldas trasi tā kā teātris, ja? Nu, tur ir jādotē. Tā mēs esam ķīlnieki. Jā. Mēs esam labi, lai būtu tā. Ja? Mēs ar to tiekam galā, ir medaļas, ir piedestāli, tam līdzīgi. Ja? Bet tā dīvainā lieta ir tā, tas retoriskais jautājums, ar ko viņi kultūras ļaudis ir citādi nekā tā sporta puse. Popkultūra šāvaitā tur iet cauri pa vidu un savalk viņus. Nu, nesen bija viens kultūras cilvēks, kurš tieši sarunā par naudām. Jūs tu mums ar sportu kaut kādu salīdzi? Jā. Jūs ko? Nu, es labi. Jā. Tāda ir tā attieksme. Kaut gan, ja tas ir kultūras cilvēks, tad tieši viņam šādai attieksmei nebūtu. Zin, kā viņam paveicies, sportistiem ir doping kontrols. Ja šiem būtu doping kontrola tur, tajā galā. O, veicīt, mēs atklātu daudzas lietas vēl. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.